Re, viss ēters ir te! Dažādo sagatavotības līmeņu dalībnieki šodien pulcējās Ogrē, lai pārbaudītu savus spēkus drosmes skrējienā. Tas nozīmē, ka distances nācās pārvarēt ne tikai skrienot, papildu grūtības radīja arī niršana zem ūdens, grāvi, virvju tīkli, riepu vēlšana un citi šķēršļi, kas jāpārvar. Plašāk Vitas Anstrates sagatavotajā reportāžā. Ogres zilajos kalnos šodien pulcēs sporta entuziasti, lai dotos skrējienā. Un ne jau parastā trasē, bet pilnā ar daudziem dažādiem šķēršļiem. Iekšā mežā, tālāk apkārt Dubkalnu ūdenskrātuvēju un atpakaļ starta laukumā, kur vienkopus izvietota lielākā daļa no pārbaudījumiem. Startu skrējienam dod ik pēc 15 minūtēm, lai nebūtu liela drūzma. Kamēr citi dalībnieki jau skrien, citi vēl iesildās. Pierunāja draudzenes un pirmā reize. Un tagad gatavojamies un skriesim prieka pēc, ne uz rezultātu, bet lai pierādītu sev, ka mēs varam un pavadīt kopā laiku. Nebaida tur ūdeni niršanu vai tam līdzīgi? Nē. Tāpēc, kad acīm redzot, ja tu kaut ko nevar izpildīt, tad ir kaut kādas alternatīvas. Nebaida varbūt tāpēc, ka mēs nezinām, uz ko mēs esam parakstījušās. Reku, šis ir iemesls. Ralfs. Viņš man tā kā teica, ka vajadzētu paskriet. Un tad mēs skriesim kopā. Šķēršļi nebaida, kas varbūt jūs tāds lielākais izaicinājums? Es vispār ne no kā nebaidos. Arī ūdenī? Nē, lieksim ūdenī, kāpsim kokos, ar zanku brauksim, nekā nebaidamies. Kopā 390 dalībnieki šo svētdienu izvēlējušies pavadīt sportiskā garā. Drosmes skrējiens tas ir par drosmi un sevis izaicināšanu. Aktīvā dzīvesveida piekritējiem šis pasākums ir tāds kā sava veidā sacensības, kur mēs varam pārbaudīt, cik esam gatavojušies, cik esam sportojuši. Māte Daba ir sagatavojusi maksimāli foršus šķēršļus, kalni, ezers un smiltis un viss kaut kas akmeņi. Liels prieks, ir tīpaši startēt komandā ļoti forši. Viens otru atbalstīt, censties tiekties uz labāko rezultātu. Tieši tā. Konkurence starp kolēģiem un tādā garā. Kādu veidu šķēršļu jums personīgi ir lielākais izaicinājums? Kaut kas ar svaru saistīts, iespējams, varbūt riepu, velšanu. Un ne tikai arī virve jāšķērso savu svaru nesot uz rokām, un volejbola tīklam pāri jāpārmet vairāk nekā 20 kg smags maiss, pildīts ar smiltīm. Šogad šādi skrējieni norisināsies arī citās pilsētās un novados. Nākamais no tiem notiks Jēkabpilī. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.